Re, viss ēters ir te! Aizvien dziļāk un plašāk mēs varam turpināt iepazīt Latvijas muižas, lūk, jo mēs redzam, decembrī klajā nācis arī tām veltītās unikālās enciklopēdijas 4. Sējums ar šķirkļiem no burta N līdz Š. Un jaunajā krājumā sējuma apkopot 123 muižu apraksti. Vērienīgi līdz ar to lasītājiem tagad pieejams materiāls par teju 600 muižām visā Latvijā. Jā, un šis enciklopēdijas autors ir kultūras pieminekļu pētnieks un fotogrāfs Latvijas Zinātņu akadēmijas goda loceklis Vitolds Mašinovskis. Un šorīt ar viņu arī esam sazinājušies. Labrīt! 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 Esam ar jums iepriekš arī runājuši sējumi, kā nekā šis jau ceturtais ir, bet kā veicās tieši ar šī ceturtā konkrētā sējuma darbu apkopošanu, izpēti? Vai kaut kas atšķirīgs iezīmējās jums pašam? Būtiski nav tādas atšķirības. Pamatprincipi tie paši izpēti, fiksācija un publikācija. Nu, publikācija ir ārkārtīgi daudz, mēs pašķirstījām šeit tiešām arī, kā jūs kadros skatītāji redzat, ir muižas gan no mūslaika fotogrāfijas, senlaicīgas plānojumi, dažādas tātad, topogrāfiskas vēl iezīmes un apraksti. Kas ir tas zīmīgais, kas raksturo Latvijas muižas, ko jūs pētāt un aprakstāt? Vai tāda sajūta pacilājoša vai varbūt netik ļoti iezīmējas par muižām, kā tās dzīvo līdz mūsdienām? Nu, jāsaka tā, ka varētu teikt tā, ka muižu liktenis ir redzams izlēmts pilnībā, jo ar katru gadu šī situācija palika arvien bēdīgāka. Un tas ir nenoliedzami, ka vēl daži gadi un aizdos, ka būsim tā, teiksim tā, par dārgo nelēķi. Diemžēl nav šobrīd risinājumu, vismaz es nezinu tādu risinājumu, kas dot iespēju šīs te atlikušās muižas savas kārtībā, lai sāktu un atjaunot, teiksim, kaut kādu muižu. Muižu sastāv no tātad kungu mājas un saimniecības ēkām. Kaut te atjaunot kungu māju sākumam vajadzīgs vismaz pusmiljons. Nu, tad rēķinam, lai sāktu vai pusmiljonu, cik tad vajag, lai savas kārtībā šo ēku. Jā, nu skaidrs, ka tie līdzekļi ir ļoti būtiski, kas nepieciešami. Droši vien tieši tāpēc arī ir tā, ka šobrīd, es saprotu, ir aplēsts, ka apmēram 4% tikai no kādreizējām mužām ir iegūšas jaunus īpašniekus, sakārtotas, atjaunotas un tiešām par kurām mēs varam priecāties. Bet šajā ceturtajā sējumā ir 123 mūžu apraksti, bet mēs zinām, ka piektais arī jau ir tapšanas stadijā un sagatavošanā. Cik daudz mūžu tad vēl ir atlicis, ko aprakstīt un ko izpētīt? Nu, apmēram jau katrā sējumā aptuveni pienāca šajā mazlietiņa vairāk ir, bet nu, īpaši nemainās, bet tur tā starpība ir tāda, ka šī darba pamatprincips ir rādīt, kā bija un kā ir šobrīd. Bieži ir tā, ka sāc kaut ko ar kādu mūžu strādāt, un tu nevar saprast, vai turpināt, jeb ķerties klāt vēlreiz. Ir situācija bēdīga ar materiāliem, un neskatoties uz to, ka manā privātā kolekcijā jau ir vairāk 100 000, un tomēr, kas bieži vien pieķērās klāt, nav šī materiāla. Nav šī vēsturiska materiāla, un nav arī fotomateriāla. Un lai tiktu pie šī materiāla, piemēram, es ilgi pūlējos veselu gadu, mēģināju pierunāt vāciešu Marburgā. Tur ir vislielākā šī te kolekcija, tai valsts kolekcija. Un ar lielām mokām es 700 bildes dabūju. Nu, par to es ļoti priecājos, un tāpēc arī šīs vecās bildes un jaunās. Un līdz ar to paši mēs redzam, kas bija un kas ir. Tas ir ekskluzīvs veikums, bet šobrīd unikāla enciklopēdija ir to, kā jūs teicāt, kā bija un kā ir šodien. Īsumā, vai jūs redzat arī tādām gara acīm par dažām muižām rakstot, kā būs? Nevis tikai to, kā bija un kā ir, proti par to tām iespējām tās kādreiz tām atgūt savus pozmi? Nu, kā jūs teicu, es visai skeptisku šo lietu skatos, un tāpēc arī ir šis darbs. Un kopā ar šo
izdevniecību doja, kas uzdrošināja ķerties klāt, un mēs veiksmīgi tojamies beigām. Tāpēc es saku, ka tā perspektīva ir tikai tā, ko mēs būsim publicējuši. Jā, nu tas arī, protams, ir ārkārtīgi liels iegūms un brīnišķīga vēstures liecība, kas ko ilgi vēl varēs pētīt, aplūkot un droši vien arī apbrīnot. Katrā ziņā mēs sakām lielu paldies jums arī par šī rīta sarunu. Vēlam veiksmi, izturību, labu veselību arī turpmāk, jo pavasarī droši vien mums būs iemesls runāt jau par piekto sējumu. Paldies jums. Paldies. Vitolds Mašinovskis, enciklopēdijas autors un lūk, Muižas Latvijā, 4. Pamatīgais sējums no N līdz Š šķirkļi.